Laba daba. Labdabīgu sajūtu festivāls cilvēkiem, kas pagriež pasauli. Vairāk nekā 70 mūzikas grupas un DJ apvienības no Tanzānijas, Vācijas, Lielbritānijas, Izraēlas, Baltkrievijas, Igaunijas, Polijas un plašākais Latvijas mūzikas grupu piedāvājums. 6 muzikālās skatuves, teātris, kino, radošas sportiskas aktivitātes visām paudzēm. 31. jūlijas līdz 2. augusts Latvijas Universitātes atpūtas kompleksā Ratnieki. Tepat Līgatnes novadā. Informācija Laba daba LV. Raida naba un pareizā ķīmija. Laba daba. Labdabīgu sajūtu festivāls cilvēkiem, kas pagriež pasauli. Vairāk nekā 70 mūzikas grupas un DJ apvienības no Tanzānijas, Vācijas, Lielbritānijas, Izraēlas, Baltkrievijas, Igaunijas, Polijas un plašākais Latvijas mūzikas grupu piedāvājums. 6 muzikālās skatuves, teātris, kino, radošas sportiskas aktivitātes visām paudzēm. 31. jūlijas līdz 2. augusts Latvijas Universitātes atpūtas kompleksā Ratnieki. Tepat Līgatnes novadā. Informācija Laba daba LV. Raida naba un pareizā ķīmija. Festivāls Laba daba tūlīt jau sāksies. Pēc pāris dienām domāju, ka liela daļa no mums dosies uz Līgatnes novadu atpūtas kompleksu Ratnieki, kur uzstāsies vairāk nekā 70, kā jau jūs varējāt džinglā dzirdēt, mūziķu apvienību un DJ. Un kā jau ierasts, arī turpinām sarunas ar festivāla māksliniekiem, un šodien mums viesos ir 3 no kora, jauktā kora Aura dalībniekiem – Sanda, Līga un Toms. Sveiki! Sveiki! Sveiki. Nu, uzreiz pirmais jautājums noteikti ir par to, kā tad ir korim būt festivālā. Es saprotu, ka jums jau šāda pieredze ir gūta kaut kad pirms pāris gadiem. Jā, mēs bijām labā dabā pirms 2 gadiem, kad vispār kā kors pirmo reizi piedalījās festivālā. Mums visiem ļoti patika. Pagājušajā gadā bija Juventus un šogad atkal sadarbība ar mums, tā kā mēs esam ļoti priecīgi. Man arī bija pieredze, es pirms 2 gadiem nedziedāju aurā, bet es biju kā skatītājs un pirms 2 gadiem domāju, cik būtu nenormāli forši tā dziedāt korī un festivālā, un šogad es to darīšu. Un pa šo laiku tu jau esi nokļuvis kora dalībnieku rindās, jā? Jūs esat jauktais koris, tas nozīmē, ka dzied puiši kopā ar meitenēm, un vēlreiz tad par to uzstāšanos, kā tas ir savākties kopā tik lielam cilvēku skaitam, cik jūs ar citu esat kori, Aura? Nu, vispār korī mēs teorētiski esam ap 70 cilvēkiem, bet dzirdēju, ka uz labu dabu brauksim 50 kaut kas. Mm-hmm. Tā kā diezgan daudz, un vasaras vidū savākties, tas ir tā. Lozēsiet, kurš brauks? Nu, nē, iespēja tik dot visiem, un te vairāk spēlē faktors, vai tu esi Latvijā, vai tuvumā, vai nē. Nu jā, šis ir arī ne tikai festivāla laiks, bet arī atvaļinājuma laiks, un droši vien, ka visi nemaz nav pieejami, ja jūs gribētu visu savākt. Lauku laiks. Nu, protams. Precību laiks, ja mēs runājām arī dažus kāzām braukt. Jā, ir īpaši augusts, kas ir ļoti intensīvs laiks. Ko koris Aura gatavo festivālam Laba daba šogad? Kas ir paredzēts programmā? Būtībā mums programma ir tāda vēl domu līmenī. Tapšanas stadijā. Jā, bet principā, cik es saprotu, mums ir plāns dziedāt to pašu, ko dziedājām pirms Jāņiem amatā. Un nu, tad jau redzēs, kas vēl būs piedevās. Un kas bija tas, ko jūs dziedājāt? Latviešu dziesmas, jā. Gan tautas dziesmas kaut kādās apdarēs, gan tautā populārākā mūzika, kora variantos. Popūrīs būs arī viens. Tas nozīmē, arī klausītājiem būs iespēja iesaistīties un varbūt arī dziedāt līdzi. Jā, mums klausītāji gan dzied līdzi, gan dejo līdzi. Jūt līdzi. Mums arī ir lielisks diriģents, kurš māk darīt tā, lai nebūtu tā, ka skatītāji un klausītāji vienkārši sēž un baudu, bet lai paši piedalās līdzi, un tas pavisam noteikti arī notiks. Jā, kora Aura diriģents Edgars Vītols. Jā. Jā, tas noteikti arī kādiem ir dzirdēts vārds, ir īpaši interesējis par kora kustību Latvijā, bet kā tad īsti ir? Par latviešiem mēdz teikt tā, ka bieži vien, nu, vairāk par pirmo rindiņu dziesmām nezinām. Kora dalībniekiem noteikti ir jāatcerās daudz vairāk nekā tikai pirmā rindiņa un piedziedājums, vai ne? Jā. Būt vēlams. Jā, tas ir pozitīvi, ja tā ir. Nē, man šķiet, ka kora vidū arī ir tā, ir cilvēki, kas tiešām zina visu, tā ka ir pat ārpratīgs pārsteigums, kā pirms 5 gadiem dziedāta dziesma vienreiz vai divreiz tik ļoti ir iesēdusies kādam atmiņā. Bet, nu, mums ir arī notis.
Nu, man bija pašam ļoti patīkams pārsteigums. Es pirms gada sāku dziedāt aurā, ka kora dalībnieki noteikti nedzied tikai no notīm, jo tajos pasākumos, kas ir arī korim pēc koncertiem, nu tad, kad koris sāk dziedāt, kāds sāk kādu dziesmu, tad dzied visu, un tas ir ļoti, ļoti patīkami. Tā kā jūs arī improvizējat uz vietas, nu, mazliet. Jā, arī kora dalībnieki laikam iejūtas diriģenta Edgara Vītolādā, un tad mēģina arī atrast savī to diriģenta talantu. Man liekas, tur vajag jau mazliet talantam vajag būt, jo es vēl neesmu uzdrošinājies kora priekšā stāties un sākt diriģēt, bet es gribētu kādā brīdī nu, justies pieteikumu pārliecinās, lai to darītu. Nu, tie jau salīdzinoši jauniņais esi, tā kā nu, tieši tā, jā, pirmdzīvnieks. Starp citu runājot arī par to, kas attiecas uz koru ikdienas darbu un kopā būšanu. Atceraties vārdus visiem koru dalībniekiem. Pirms jums studijā arī viesojās folkloras kopas skandinieki, kur arī ir diezgan liels šis dalībnieku skaits vairākos desmitos. Jūsu ir vēl vairāk. Pazīstat viens otru, cits citu? Nu, lielu daļu mēs, protams, pazīstam, bet pilnīgi teikt, ka visi pazīstam viens otru, droši vien, ka laikam tā nevar. Jā, īpaši, kad atnāk jaunie dalībnieki un mums ir mājaslapa un fórums, kur ir ieraksti, bet reizēm ir tā, ka vārds ir jau dzirdēts, jo tas dalībnieks tik aktīvi ir pierakstījis pilnus fórumus, bet tad ar seju tas vēl neiet kopā. Un otrādi, un tad ir otrādi, jā. Redzēt seju, bet tu īsti nezini, kā sauc. Un man šķiet, ka mēs esmu savā pulkā esam runājuši, ka ar soprāniem laikam ir problēma. Tos esmu jā, jo ir tā, ka vispār mēs esam no altiem un basiem baritoniem, mēs sēžam tajā kreisajā pusē, un īpaši otrie soprāni ir tik tālu no mums, ka reizēm ir tā, ka pēc sejas zini, bet dzirdēt, kā sauc. Dzirdēt arī soprānus ļoti labi var, bet varbūt jūs varat sazināties dziedot, tad uzreiz tik atpazīt. Kas arī notiek nu, tādos pēckoncertu pasākumos. Jā. Par pēckoncertu pasākumiem runājot par to, kā jūs paši, cik daudz esat bijuši festivālos un vai tieši labā, kuru reizi labā dabā būsiet? Ne kā koristi, bet kā, teiksim, apmeklētāji. Man trešā reize būs. Man otrā. Man būs ceturtā. Un kādas palikušas emocijas atmiņas no iepriekšējiem gadiem? Visas tās labākās. Bet tā, ka gribas braukt vēl. Jā. Vienmēr ir vasara, vienmēr ir forši. Un grupas arī. Nu, grupas ir tas, kas pievilina šajā, šis festivāls ar mūziku. Nu, noteikti mēs Tomam pajautāsim arī par laikapstākļiem, kādi festivāli. Kādi būs? Nu, pagaidām izskatās, ka labāk nekā būs tagad pa darbu nedēļu būs. Cilvēki varētu sabīties no tā, ka līdz piekdienai būs diezgan briesmīgi, bet līdz ko sāksies festivāls, mākoņi izklīdīs. Tāpēc, ka laba daba. Tieši tā. Starp citu, kā notiek kora repertuāra atlase? Un kā tiek atlasīts tās dziesmas? Jo es arī zinu, ka tādu lielu interesu un uzmanību piesaist arī tie skaņdarbi, kas it kā neietilpst tajā klasiskajā kordziesmu kategorijā, un mēs zinām no arī no tā, kas tiek darīts pasaulē, ir ļoti daudz skaistu piemēru, kad piemēram kādu rokgrupu dziesmu cover versijas izpildu kori. Kā jūs veidojat savu repertuāru? Un kā tas notiek? Vai var kaut ko ieteikt? Vai diriģents atnāk ar saviem ierosinājumiem? Nu, diriģents jau mums diezgan daudz diriģē šajā jomā, bet, piemēram, uz 10 gadu jubilejas koncertu mums notika iekšējais balsojums par to, kādām dziesmām tur vajadzētu būt, kas ir iepriekš dziedātas. Mums ir diezgan plašs tas profils, ko mēs dziedam. Mēs dziedam gan garīgo mūziku, gan mums bija ar dzels
Nē, ar jumtu. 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 Ar dzels jumprabu. Dzels jumprabu, jā. Varbūt vēl kāds plāns nākotnē. Daudz, kas ir arī dziesmu svētku obligātais repertuārs, kur arī jau tomēr kaut ko inovatīvu mēģina ieviest, nevis tikai klasiski atdziedāt to, kas cauri gadiem. Jā, nu mums ir ļoti, nu katrā ziņā, korists atnākot, nu pirmajā gadā jau dabū tādu mapi, kas ir apmēram, nezinu, 10 cm bieza. Līdz to, tas, jā, tas repertuārs mums ir ļoti plašs, bet lielākoties to repertuāru nosaka diriģents. Bet vai jūs nebijāt tas koris, ja es pareizi atceros no kāda ziņu sižeta, vai jūs nebijāt tas koris, kas izmantoja modernākas ierīces, tā kā mēģinājumu ietveros ne tikai milzīgās mapes, bet arī ka notas tiek planšetēs lejupielādētas, un tad nav jāstāja milzīga soma vai tīkliņš vai neliela ratiņa tirgus, ja? Es izmantoju savu Kindle pa brīdim tādam mērķim, jā. Nu jā, mums bija arī tāds ne, tā projektiņš. Tā doma bija tā, ka bija viens kur dalībnieks, kurš ir programmētājs, un tad viņš uztaisīja aplikāciju, kur vienkārši to var ērtāk un vienkāršāk izdarīt, nekā nu, vienkārši tu PDF failu skatīties. Vai? No galu galā fizmatu koris. Taču... Protams, starp citu, jā. Skaidrs, ka tehniski advancēti cilvēki ir. Jā. Mums ir arī viens jautājums, ko mēs uzdodam pilnīgi visiem, kas pie mums atnāk ciemos uz radio un abu studiju, un varat atbildēt uzreiz, neapdomājoties tavu sitienu, īpaši neiespringstot, ar kādu dzīvnieku jums asociētos koris aura vai dzīvu radību? Es jau iedomājos, laba daba, man es pēc uzreiz biju vilks, es nezinu. Nu, ir kā lapsa jo oranža. Un tev? Man nav. Man nav. Man uzreiz likās, ka tik ļoti daudz, jo mēs esam dažādi, bet vienoti. Kuri... Nu, viena no bijušām kora dalībniecēm mani sauc, un es viņu sauc, un viņa sauc daudz, un es sauc daudz par zaķīšiem. varbūt uz to pusi vēl. Tā ir uzruna, ar kuru nav iespējams kļūdīties, ja? Nu, dažkārt ir tā, ka atsaucas pārāk daudz. Pārāk daudz zaķīšu. Jā. Pilns ar zaķīšiem būs festivālā Laba daba. Kurā dienā uzstājieties? Otrajā dienā, sestdienā. Sestdienā pulksten 12.30 uz Veža skatos. Jā. Kārtīgi ieskandināsiet otro dienu. Es pat neteiktu kārtīgi ieskandināsim. Man liekas, ka mēs iedosim tādu festivāla emocijas. Mums tas, kas bija pirms diviem gadiem, kad es biju kā klausītājs, tas bija tāds, ka rīts lēni sākas, otrais rīts, un tad spīd saule, pļaviņa, un sāk dziedāt auru, un tu jūti, ka sāks festivāls. Otrā diena ir sākusies. Tā kā ielīgosies ar jums, tā varētu. Nu, principā jā. Lieliski. Paldies, ka atnācāt pie mums uz radio studiju, un tad noteikti uz tikšanos festivālā. Tiekamies. Jā. Vislabu. Laba daba! Labdabīgu sajūtu festivāls cilvēkiem, kas pagriež pasauli. Vairāk nekā 70 mūzikas grupas un DJ apvienības no Tanzānijas, Vācijas, Lielbritānijas, Izraēlas, Baltkrievijas, Igaunijas, Polijas un plašākais Latvijas mūzikas grupu piedāvājums. 6 muzikālās skatuves, teātris, kino, radošas sportiskas aktivitātes visām paudzēm. 31. jūlijas līdz 2. augusts Latvijas Universitātes atpūtas kompleksā Ratnieki, tepat Līgatnes novadā. Informācija, laba daba, LV, raida, naba un pareizā ķīmija.